Re! Viss ēters ir te! Ir pagājusi tieši puse no divu nedēļu termiņa, kurā jaunās vienotības premjera amata kandidāts Krišānis Kariņš apņēmies izveidot valdību. Komentēt partiju sarunu progresu lūksim Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes dekānam profesoram Jurim Rozenvaldam. Labrīt! Labrīt! Vērojot valdības veidošanas progresu, kādas ir prognozes, vai Krišānis Kariņš būs premjers? Nu, es domāju, ka mēs varētu teikt, ka esam diezgan tuvu, Latvija diezgan tuvu valdības izveidošanai, bet hop, manuprāt, par agru vēl teikt, jo ir neskaidrības, kas ir saistīts ar KPVLV, ņemot vērā viņu iekšējās pretrunas un to, ka daļa frakcijas, cik saprotams, nav gatava atbalstīt šo valdību. Tad KPV, kuras, nu, piemēram, arī viens no spilgtākajiem personāžiem, Aldis Gobzems, paziņojas, ka balsos pret valdību, jūs sakāt, varētu būt drauds valdības izveidošanai un, ja izveidojās, varbūt arī stabilitātei? Es domāju, ka nu, ne tikai KPVLV varētu būt draudz valdības stabilitātei. Nu, es gribētu teikt, ka tie pamati, uz kuriem apvienojās partijas šajā iespējamā Kariņa kunga valdībā, ir tomēr diezgan nedroši, ņemot vērā diezgan būtiski atšķirība programmatiskajās nostādnēs un var paredzēt to, ka ja valdība tiks izveidota, ka šīs domstarpības un šīs atšķirības ik pa brīdim varētu nākt laukā. Tā kā starp citu tas jau ir, zinām, mērā noticis saistībā ar Ašerādana kunga demisijas pieprasīšanu un KPVLV atšķirīgu balsojumu šajā jautājumā no citiem pašreizējiem koalīcijas partneriem iespējamiem. Un vēl, kā jūs teiktu, cik spēcīga būs opozīcija, zinot, ka opozīcijā tātad paliek ZZS un Saskaņa, un Kučinska kungs arī iepriekš, nu, kad vēl notika citas valdības sarunas, teica, nu, ka tādu opozīciju jūs vēl nebūsiet redzējuši, ja ZZS paliks opozīcijā. Vai jūs tiešām redzat, ka mēs uzzināsim kaut ko jaunu? Es domāju, ka mēs vienkārši, mums pirmkārtam būs pietiekami profesionāla, pieredzējusi opozīcija, nu, ņemot vērā Zaļo zemnieku savienības frakcijas sastāvu. Patiešām viņi ir kompetenti cilvēki, un otrkārt mums būs ne tikai spēcīga, bet arī nikna opozīcija, ņemot vērā tomēr to, nu gan aizvainojumu, kas ir Saskaņai, ņemot vērā viņu arī apgalvojumu, ka nu, viņi neatbalstīs to valdību, kurā nebūs paši, un to pašu saka arī Zaļo zemnieku savienība. Vienīgais, kas runā par labu valdībai, tas, kā acim redzot, ņemot vērā tās savēltās sarkanās līnijas, šī opozīcija nu, nebūs vienota, tā būs saskaldīta, bet nu, tā būs spēcīga un ikna opozīcija.